Sveicināti skatītāji! Šajā raidījumā stāstīsim. Valmieras tehnikuma audzēkņi ar lieliskiem panākumiem startē jauno profesionāļu meistarības konkursā Skills Latvija 2025. Stāstīsim, kas jāzina par ārpus meža augošu koku ciršanu, jo nezināšana var maksāt bargu soda naudu. Būsim arī Strenčos plosnieku svētkos, kurš šoreiz īpaši uzmanība pievērsta vides tīrībai. Un ciemosimies pie dzejnieka, rakstnieka un tulkotāja Vika Dikļos. Valmieras tehnikuma audzēkņi ar lieliskiem panākumiem startējuši pat rīkotajā konkursā Skills Latvija 2025. Un nākamajā sižetā dosimies pie viņiem noskaidrot, kas tad ir jāņem vērā un kā sagatavoties, lai veiksmīgi startētu šādos konkursos. Valmieras tehnikuma audzēkņi stāsta, arī konkursā izdevās izcīnīt panākumu, tomēr nācās pielietot visas apgūtās zināšanas. Pirmajā daļā mums līdz galam nesanāca uztaisīt līdz nosacījumiem, bet mēs uztaisījām cik vien labi mēs varējām. Otrajā daļā mēs bijām kaut kādas 30 minūtes līdz uzdevuma izpildīšanai. Nav viegli, tos var pateikt. Kāds tavs atziņas? Centāmies, protams, bija liels stress, taču centos saglabāt mieru, palīdzēt pārniekam, uzticēties, protams, viņam un veikt pareizās izvēles. Jauniešiem šī bija pirmā reize, kad piedalījās šādā konkursā. Kā atzīst viņi paši, viens no galvenajiem mudinātājiem, kas aicināja izmēģināt spēkus, bija skolotājs. Pēc tam jau arī pašiem radās vēlme sev parādīt no labākās puses. Protams, skolotājs mums mudināja, lai mēs darām labāk. Un paši arī gribējām dabūt pirmo vietu, ja tas iespējams. Nākošais solis pēc tehnikuma, kur var apgūt mehatroniku, ir Vidzemes augstskolā. Bakalaura studiju programmas mehatronika 3. kursa students Mārtiņš Gēlis skaidro, kādām īpašībām tad ir jābūt, lai varētu sekmīgi apgūt šo programmu. Noteikti pirmais ir neatlaidība, un vēl viena būtiska lieta ir interese par šo jomu, jo ja nav tāda izteikta virziena tehniskajā jomā strādāt, tad būs pagrūti. Bet tiem, kuriem ir šī interese, noteikti iesaku šo studiju programmu izvēlēties un apgūt. Tas būs noteikti liels solis tālāk dzīvē. Viens no galvenajiem ieguvumiem Valmieras apkārtnē dzīvojošajiem ir tāds, lai apgūtu šo studiju programmu, nav jāmēro tāls ceļš uz kādu mācību iestādi. To ir iespējams izdarīt tepat Valmierā. Patīkam, ka studijas ir šeit pat Valmierā, un tas, teiksim tā, nav jāveic kaut kāds liels attālums līdz skolai, kas ir vieglāk savienojams ar citām lietām. Jebkurā brīdī šeit mēs esam gaidīti, mēs varam nākt darboties arī individuāli, un šeit durvis vienmēr ir vaļā. Vidzemes augstskolā stāsta, ka topošie jomas profesionāļi nebūtu no vienīgiem, kur izvēlās apgūt mehatroniku. Šādu iespēju izmanto arī cilvēki, kuri jau strādā šajā nozarē un vēlās apgūt ko jaunu. Mums ir ļoti dažāda vecuma pārstāvji, kas iestājās mūsu studijās. Tie ir arī kaut kādi cilvēki, kas jau strādā uzņēmumos un kur uzskata, ka viņiem varbūt vajag kaut kādas zināšanas pastiprināt, vai arī varbūt tā ir kaut kāda prasība no uzņēmuma. Bet ir arī jaunāki cilvēki, kas būtībā, man liekas, ka neviens nav sagatavojies tā. Man liekas, jebkurā studiju programmā jaunietis atnākot uz studijām līdz galam, ja tu neesi jau kaut ko pieredzējis, īsti nevar novērtēt to, cik ļoti būsi gatavs, cik daudz tā zināšanas, ko tu apgūsti vidusskolā, tev būs nepieciešams vai vajadzēja papildus mācīties. Pats galvenais ir tas, ka cilvēkiem, kur izvēlas savu dzīvi saistīt ar šo profesiju, būs labas darba iespējas. Kā viens no piemēriem tiek minēts Valmieras industriālais parks, kurā darbosies dažādi uzņēmumi un kuriem būs nepieciešami sagatavot speciālisti. Kas jāzina un kas jāievēro, ja ir nepieciešamība pilsētā vai lauku teritorijā savā īpašumā nocirst ārpus meža augošus kokus? Ir svarīgi iepazīties ar noteikumiem un arī pārliecināties, vai koks nav sasniedzis dižkoku izmērus. Ārpus meža augošu koku ciršanu regulē ministru kabineta noteikumi. Ar tiem noteikti jāiepazīstas vai arī jāvēršas pie ekspertiem dabas aizsardzības pārvaldē vai pašvaldībā, lai pārliecinātos, vai attiecīgos kokus vispār drīkst cirst un kādas atļaujas tam ir nepieciešamas. Ko droši drīkst cirst bez koku ciršanas atļaujas, jebkurā vietā? Tie ir koki, kur caurmērs nav pārsniedzis 20 cm un augļu koki. Tie tādi biežākie gadījumi. Taču ir jābūt īpaši uzmanīgiem. Ja vēlaties tātad lielāks koks par cēlumu diametru 20 cm cirst pilsētas un ciema teritorijā,
tur ir jāsaskaņo visu koku ciršana. Arī kultūras pieminekļu aizsargu joslā vai kultūras pieminekļu teritorijā, īpaši aizsargātās teritorijās. Kā arī ir šiem noteikumiem pirmais pielikums, kurā ir uzskaitījums koku sugām, no kāda izmēra ir jāsaskaņo koku ciršana arī ārpus pilsētām ciemiem, īpaši aizsargājumām teritorijām. Piemēram, populārākās sugas liepas, kļava, tas būs 2,1 metrs, apkārtmērs 1,3 metru augstumā virs sakņu kakla. Bērzam tas būs 1,80 m, ozolam 2,40 m un tam līdzīgi. Tātad šo koku ciršana arī ir jāsaskaņo arī laukos ar pašvaldību. Pašvaldībā izveidotajai koku novērtēšanas komisijai darba visvairāk ir tieši novada pilsētās. Ir šī izvērtēšana nopietnāka, jo laukos cilvēki tomēr kokus cērt atbildīgāk. Laukos cilvēki novērtē, ka koki dod noēnojumu, šo ainavisko vērtību. Pilsētā tas, protams, ir liekas problēmas. Ir jādomā, kur nolikt lapas, kur zarus likt. Tas, protams, sagādā par cilvēkiem problēmas. Līdz ar to arī tad, ir biežāk šie gadījumi, kad no koku veselības stāvokļa arī šis pamatojums tomēr nav pietiekams koku ciršanai. Arī tad, ja koks ir bīstams, ir noteikumi, kas jāievēro. Bīstamu koku ciršanu arī var veikt brīdinot pašvaldību, veicot koka fotofiksāciju, taču arī šeit jāņem vērā, ja koks jau sasniedz šo noteikumu par koku ciršanu ārpus meža pirmā pielikuma izmērus, tad gan šis pašvaldības saskaņojums tomēr ir nepieciešams, pat ja koks ir bīstams aizlūzis. Diemžēl ir bijuši gadījumi, kad cilvēki kokus nocirtuši ne tikai bez saskaņojuma, bet arī nav pārliecinājušies, ka tas ir dižkoks, un par šādu rīcību sodi ir patiešām bargi. Mums ir bijušas dažādas lietas, kad tie dižkoki nejauši tiek nozāģēti. Vainīgā persona, viņš saka, es nezināju, tur nebija ozolapa, viņš nebija datubāzē. Bet lieta ir tāda, ka šo te dižkoku statusu nepiešķir šī te ozolapa vai ierakstīšana datubāzē. Tas ir normatīvais akts, kas nosaka, tātad, ja koks fiziski ir sasniedzis tos parametrus, tad viņš ir dižkoks neatkarīgi no tā, vai ir ozolapa piesista vai nav, vai viņu kāds jau ir atradis un iereģistrējis. Tā kā zemes īpašniekam vai zemes apsaimniekotājiem praktiski ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Ja viņi cērt kokus, ir jāpievērš uzmanību izmēram, un ja jau jāpaskatās šī izmēra tabula, un ja jau sāk likties aizdomīgi, pats nomēriet, rodas šaubas, zvaniet uz dabas aizsardzības pārvaldi, jebkurā gadījumā atbrauks kāds eksperts vai inspektors, palīdzēs, nomērīs, noteiks, vai tas ir dižkoks vai nav, jo sodi par nelikumīgi nozāģētu dižkoki ir bargi. Tās ir 55 minimālās mēneša algas par nozāģētu dižkoku, turklāt, ja tas audzis kādā no aizsargājamām teritorijām, sots ir krietni lielāks. Valmieras novadā ir pat 4 īpaši aizsargājamās dabas teritorijas, kam ir savi individuālie noteikumi. Gaujas Nacionālais parks, aizsargājamo ainavu apvidus Ziemeļgauja, dabas liegums Vidus Burtnieks, dabas liegums Augstroze. Cilvēkiem, kuri dzīvo šajās teritorijās, ir jābūt uzmanīgiem. Ja teiksim, notiek kāda koku ciršana, tad viņiem vajag paskatīties šo savas dzīvesvietas teritorijas individuālos noteikumus. Speciālisti arī atgādina, kā pareizi koks jāmēra, lai noteiktu, tas jau sasniedzis dižkoka izmērus vai vēl nē. Jāmēra ir nevis no zemes, bet sakņu kakls, teiksim, šitam varētu būt šeit. Tātad, kur tas paresninājums beidzās. Tas ir sakņu kakls. Te varbūt nav tā pati veiksmīgākais piemērs, bet šeit redzat, šeit kaut kā. Tas pats ir. Bet nevis no zemes. No zemes te būtu vēl kādi 30 centimetri klāt. Varbūt šim kokam tas nav tik izteikts, bet citi koki, teiksim, kas viņš aiziet tā kā piramīda. No zemes mērot, viņš sanāks dižkoks. Ja es mērīšu jau no šejienes, nevis no zemes, no šejienes viņš vairs nesanāks dižkoks. 1,30 m no šejienes, tad šim kokam būs šeit. Vēl jāņem vērā, ka arī dižkoka bojāšana ir sodāma rīcība. Jo dižkoks, viņš skaitās kā aizsargājams dabas objekts pats koks plus teritorijā. Viņu teritoriju nosaka no vainaga projekcijas ārējās malas plus 10 metri. Tā ir aizsargājamā koka aizsargājama teritorija, dabas piemineklis. Un šajā teritorijā nedrīkst veikt darbības, kas var ietekmēt to koku augtspēju. Tad pamatā tie ir rakšanas darbi, nedrīkst notikties. Un, ja, piemēram, kāds uzbūvē sev, neuzbūvē jau roku pamatus vai roka dīķi, viņš nerok pie paša koka, viņš liekas, ka viņš ir attālinājis, bet viņš vēl ir tajā dižkoka zonā.
tā ir tā vainaga projekcija plus 10 metri, viņš ir ielīdz jau tai zonā un tur sācis rakt. Un arī par šo darbību viņš tiks sodīts. Labi, tā varbūt nebūs krimināla atbildība, tā būs administratīva atbildība par to, ka viņš ir veicis tādas neatļautās darbības. Visa nepieciešamā informācija, vispārējie noteikumi, arī visu teritoriju individuālie noteikumi ir atrodami Dabas aizsardzības pārvaldes mājaslapā internetā. Bet tagad dosimies reklāmas pauzē. Palieciet ar mums un ielūkosimies, kā aizvadīti jau 28. plosnieku svētki Strenčos un viesosimies pie dzejnieka, rakstnieka un tulkotāja Vika Dikļos. 4. maijā Rīgas pilī pasniedza valsts augstākos apbalvojumus, un 3 zvaigžņu ordeni šajā dienā saņēma arī dzejnieks, rakstnieks un tulkotājs Viktors Kalniņš, jeb Viks. Viņš jau ilgus gadus dzīvo Dikļos, kur ir arī izveidots Vika pasaku parks, kas ir iecienīta apskates vieta novadā, un arī mēs devāmies ciemos pie Vika. Diena, kad ciemojāmies Dikļu medniekos, Vika mājās bija pagalam lietaina. Dzejnieks pirms sarunas iekurina krāsni, lai omulīgāk. Viņš atzīst ziņu par to, ka iecelts par 3 zvaigžņu ordeņa virsnieku nākus kā liels pārsteigums. Jā, tas nāca negaidīt. Es jau tā esmu novērsies un nolīdis maliņā no visiem pūļiem un neņēmu un uzraku. Es nezinu, man pirms tam neviens neko. Nekāda informācija nebija līdz man nonākusi, ka kaut kas tāds veidojās. Es piezvanīju no kancelējas, prezidenta kancelējas, ka izsūtīt ielūgumu. 3 ielūgumu, tad es paņēmu vienu meitiņai un otru dēlam. Otrā rītā brālis piezvanīja no Liepājas. Viņu arī interesēja, kā es jutos, kad pilī pie pils. Es teicu tā, kā bija. Jo braucot uz Rīgu, mašīnītē man pēkšņi ieskanējās galvā tā dziesmiņa ar Māri Čaklā. Vārdiem pelnrašķīt laiks ir laiks, aizpeld mākoņi zili, paciet vēl grambas šīs, drīz tevi vedīs uz pili. Un tiešām man šī 4 rinda ar visu to muziciņu skanēja galvā, kad es gāju iekšā. Un tā mierīgi. Šis ir jau 36. pavasaris, kopš Viks dzīvo Dikļos, un jautāts, kā šobrīd klājas, viņš atbild visādi, piebilstot, ka šis ir ļoti ietilpīgs vārds. Iedomājieties, kāds ir diapazons šim vārdam, ne? Var es nesūdzos galīgi. Kamēr es tieku ar sev galā, to man vecā māte vienmēr mācīja. Viņa teica, negrāb Dievam ģimi. Man tas teiciens ļoti iepatikās. Jau no mazām dienām viņa man to teica. Un par šiem 36 gadiem es esmu tā ieradzis šajā dabas būšanā, ka katrā ziņā es jūtu, ka tā man ir svētīgāk nekā pilsēta. 11 gadus Dikļos dzīvojusi arī Vika mamma un bijusi dēlam ļoti pateicīga par to, ka mūža nogali var pavadīt lauku mierā un klusumā. Nu jau gan viņš labu laiku dzīvo viens, bet ne vientuļš. Katru dienu sazvanās ar saviem 3 dēliem un meitu, tas dzīvē dodot stabilu pamatu. Visu laiku domas. Es strādāju ar domām. Un, piemēram, labi, man ir varētu atskaņot kādu mūziku. Neprasās, jo man skan. Te. Viks saka, nemaz nav saskaitījis, cik no viņa darbiem tapuši tieši šeit dzīvojot, lai gan radošā ziņā labi veicies arī Rīgas periodā. Salīdzināt kvalitatīvi tos darbus, kas ir sarakstīti Rīgā ar tiem, kas tapuši te. Nu, kā lai vērtē? Par Rīgas darbiem es esmu saņēmis gan Pastariņa prēmiju, gan Lerha Puškaiša prēmiju, gan par Zemūdens bāru lielo dienu man atnāca pat no Maskavas, no PSRS Rakstnieku savienības pēc diplomas. Savukārt šeit
piemēram, par grāmatu Pakrastnieki, kur es veltīju savai meitiņai. Jo grāmatā ir salikts viss tas, ko es viņai stāstīju. Par to man 16. gadā piešķīra literatūras gada balvu. Un kas jauns, regulāri top joprojām. Dzejoļi, arī kas lielāks prozā, bet sīkāk gan Viks neatklāja, jo arī šajā jautājumā pieturas pie vecās mātes mācītā. Ja gribi, lai tavs nodoms veiksmīgi īstenojas, nestāsti par to pirms laika visai pasaulē. Šonadien man dienas kārtībā ir viens dzejolis, bet es viņam tā īsti vēl nezinu, kam tur ir jābūt. Dzejolī un iesākts ir, bet es nemocos ar tekstiem. Man nav kā viens otrs Spalvas brālis vai Spalvas māsa ir teikuši, ka tas ir smags darbs rakstīt dzejoli. Nav nekā tam līdzīgi. Ja ir ideja, un galvenokārt pamatā ideja pat arī atrod tēlu sistēmu, kurā realizēties. Savukārt tēlu pasaka priekšā formu. Vai tā būs tāda forma vai tā. Formas ir dažādas. Pirmajā brīdī var gandrīz pateikt, ka tā būs vai nu dzeja vai proza. To gan var uzreiz jau pateikt. Bet savukārt tur sīkākie sadalījumi tie rodas vēlāk. Bet problēmas rakstīt nekādas. Pavisam netālu no mājas atrodas arī Vika pasaku parks. Ik pa laikam viņš dodas tur satikties ar ekskursantu grupām un atzīst, ka šādiem aicinājumiem atsaucas ļoti labprāt. Pagājušajā gadā Telnieku plenērā tapušas vēl 8 skulptūras, kas jau šovasar papildinās ekspozīciju. Jābrauc skatīties! Strenčos aizvadīti nu jau 28. plosnieku svētki, pulcējot viesus no tuvākas un tālākas apkārtnes. Šajos svētkos īpaša vērība tika pievērsta vides tīrībai, un tie bija pirmie svētki Valmieras novadā, kur pielietoja jaunu atkārtojumu lietojamu glāžu sistēmu. Svētki tradicionāli sākās ar plosta siešanu pie Spīķu tilta, ko organizē biedrība Gaujas plosnieki. Pēc tam plosts tiek pludināts pa Gauju, un galvenajā svētku dienā tas tiek svinīgi sagaidīts Strenčos. Šī tradīcija simbolizē vēsturisko plosnieku darbu un ir kļuvusi par centrālo svētku notikumu. Uzrunātie plosnieki labprāt katru gadu piedalās šajā pasākumā. Man ir viegli rēķināt. Mēs pirmo plostu uzsējām ar Polīšu Romānu un Vāverjānu pirms 29 gadiem. Nākošais gads būs 30 gadi. Kāpēc? Tāpēc, ka man pirmā meitiņa piedzima tajā gadā rudenī. Šogad līdz ar to 28. plosnieku svētki. Galvenā ir mūsu atbildība par koku pludināšanas prasmēm, plosnieku prasmēm. Jau mums ir jāapvienota Nāciju organizācija, mums šo kultūras nemateriālo mantojumu uzticējusi, kopt un atzinusi, tad tas jau vairs nav laika apstākļu jautājums. Tas ir atbildība par šo ārodu. Biedrības Gaujas plosnieku valdes loceklis Ivo Laktiņš uzsver ieguvumus, ko sniedz laiks, kas tiek pavadīts dabā ar sevi un līdzīgi domājošiem. Viņš vēl piebilst, ka pats galvenais ir tas, ja arī jaunajai paudzei būtu interesi iesaistīties. Mums ir jārūpējas par to, lai būtu pārmantojamība šim visam pasākumam, jo skaidrs tas, ka ja mēs nepiesaistīsim jauniešus, tad vienā mirklī vienkārši nebūs fiziski, kas to sasien un nobrauc. Tāpēc mums ir ārkārtīgi svarīgi, kad mums sadarbībā, tā skaitā Strenču skola, kad mums brauc jauni puiši, palīdz iet, brauc ekspedīcijā leju pa Gauju. Un lielākais prieks ir redzēt, kad kāds atgriežas vēl. Gaujas krastā plostu sagaidīja kupls skatītāju pulks. Bija padomāts, lai cilvēkiem visas dienas garumā būtu interesanti. Tiek rīkotas dažādas atrakcijas un koncerti. Nereti novērots, ka pēc masu pasākumiem nākamajā dienā pavars nepatīkam aina, kad zemē mētājas tūkši trauki. Taču Valmieras novadā tiek domāts par to, lai šādas problēmas nebūtu. Pagājušā pilsētas svētku pieredze Valmierā izvērtās ļoti pozitīva, ļoti patīkama visām pusēm. Svētku organizētāji bija tiešām patīkami pārsteigti, kad no rīta atnāk uz
pasākuma norises vieta, zeme ir tīra, zemē nemētājas bezgalīgi daudz glāžu un trauku. Un arī no ēdinātāju pakalpojumu sniedzēju puses šis pakalpojums izrādījās ērti noorganizējams un viss izvērtās veiksmīgi. Un mums, protams, kā pašvaldībai kopumā ir svarīgi, lai mūsu svētki būtu videi draudzīgāki, lai tā ietekme, ko mēs ar savām darbībām atstājam uz vidi, ir pēc iespējas mazāka. Līga Bieziņa skaidro, ka arī nākotnē tiks darīts viss iespējamais, lai pēc pasākumiem apkārt nebūtu piemēslota. Mēs Valmieras novada pašvaldību kopumā domājam par to, kādā veidā mēs varam uzlabot savu pasākumu organizēšanas pieredzi, kur trauku depozīts ir tikai viena no šīm lietām, kam pievērst uzmanību un ko ievērot, tad, ja tiek organizēti tādi lieli pasākumi. Bet mūsu pieeja ir raudzīties uz dažāda veida pasākumiem, sākot pat no tādām mazām pašvaldības iekšējām sanāksmēm līdz pat šādiem lieliem pilsētas svētkiem. Sijā depozīts pārstāv, tad arī paskaidro, kā pasākumus ir iespēja apmainīt tukšās glāzes. Glāzi var samainīt pasākuma laikā pie jebkura no tirgotājiem, kā arī var glāzi atgriezt pēc tam citā pasākumā, kas būs kaut vai nākamnedēļ. Glāzi var atgriezt citā pilsētā, piemēram, Rīgā mums ir sadarbības partneri. Visas vietas un pasākumi mums ir pieejami Revo Token aplikācijā, un tur ir parādīts gan adreses, gan pasākuma norises laiki un datumi. Visas iesaistītās puses izsakās, ka par šādiem jauninājumiem jau ir pozitīvi paspējuši izteikties pasākumu apmeklētāji. Tas liecina, ka arī cilvēkiem ir vēlme atrasties tīrākā un sakoptā vidē. Raidījuma noslēgumā dažas ziņas īsumā. Jau 9. reizi Valmieras novadā notiks pasaules koklētāju nometne sadarbībā ar etnogrāfiskās koklas spēlētāju, koklas spēles lietpratēju Laimi Jansoni. No 8. līdz 10. augustam nometne notiks Vaidovā, noslēguma koncertā ar grupu Iļģi Agrie gadi un skatītājiem tiekoties Neikenkalna dabas koncertzālē Dikļos. Koklētāji aicināti pieteikties līdz 7. jūlijam, aizpildot pieteikumu tīmekļa vietnē valmieras-novads.lv. Bet no 25. līdz 27. jūlijam norisināsies Valmieras 742. dzimšanas dienas svinības. Lai izklaides būtu visām gaumēm izsludināta pieteikšanās karuseļu un atrakciju pakalpojumu sniegšanai. Pieteikšanās norisinās no 19. maija līdz brīdim, kad visas tam paredzētās vietas ir aizpildītas. Bet, lai Valmieras dzimšanas dienas svinību viesiem būtu pieejams sātīgs un gardas maltītes piedāvājums, izsludināta pieteikšanās arī sabiedriskās ēdināšanas pakalpojumu sniegšanai. Pieteikumu pieņemšana norisinās līdz 15. jūnijam. Valmieras dzimšanas dienas svinības norisināsies 3 dienu garumā, piedāvājot plašu svētku programmu. Uz skatuvēm kāps tādi mūziķi kā Very Cool People un soliste Aija Andrējeva, grupas Sadenlaits, Dzels Vilks, The Roop, Beltempo, repere Viņa, Marta Sasinis un DJ Alvis. Svētku programmu atradīsiet tīmekļa vietnē Valmieras svin. Lai radoši un piepildīta nedēļas nogale Valmieras novadā.